Kuku! Es esmu tik maziņš, es esmu tik nepamanāms, es praktiski neaizņemu nekādu vietu. Ko jūs no manis gribat? Tas ir viens no raksturīgākiem argumentiem tad, ja autobraucēji pārmet motociklistiem, ka viņi ložņā starp mašīnām, starp joslām un tā tālāk. Mēs neaizņemam nekādu vietu, kam mēs traucējam. Un ja tā loģiski padomā, tad tieši tā tas arī ir. Ja jūs neaizņemat nekādu vietu, tad kāda vēlna pēc jums vajadzētu stāvēt garā rindā kopā ar visiem, ja jūs mierīgi variet izbraukt starp tām automašīnām un aizbraukt tur, kur jums vajag. Priekš tā jau tas motocikls ir. Taču, līdz ko lielākā daļa motociklisti iebrauc, piemēram, lielveikalu stāvvietā, nu, lai gan nevajag pat lielveikalu, jebkura veikalu stāvvietā, tā motocikls automātiski tiek novietots pa visu automobīlim paredzēto kabatiņu. Un tad vairs nav runa par, es jau neaizņemu nekādu vietu, es taču esmu tik maziņš, es nevienam netraucēju. Tad mēs esam centrālais tēls šajā auto stāvvietā. Nē, skaisti jau tie motocikli jums ir. Un droši vien, ka ja mēs sāksim runāt par cilvēku tiesībām un vēl nezinu ko, arī tur jums būs taisnība un jūs tā drīkstat darīt. Bet no otras puses, kur konsekvence? Ja jūs drīkstat ložņāt starp mašīnām, kāpēc jūs nevarat nolikt to mocīti maliņā tā, lai kādai mašīnai arī paliek vieta? Konsekvence ir vajadzīga. Mūsu raidījumam autodroms konsekvence ir augstāko līmeni noregulēta, jo mēs esam katru nedēļu un esam tieši priekš jums. Tāpēc arī šoreiz iekārtojieties ērtāk, jo mēs sākam rādīt tieši jums. Mēs ejam uz to risku, ka taisam sludinājumu portālu, un tie, kas ir ilgāk šajā saulē, pat zina nosaukumu. Un tas ir ZIP.LV. ZIP.LV aizsākums ir 2008. Gadā, un draugiem grupa to sāk taisīt. Tagad tas ir nonācis mūsu mēdī grupā, kurā ir tāda portāla kā iauto.lv, dieviet.lv, un mēs strādājam vēl pie nekustamā īpašuma portāla, un mēs piedāvājam, un TV skatītāji ir paši pirmie, kuriem ir šāda iespēja piedalīties portāla veidošanā. Portāls ir gatavs lielajos vilcienos, taču daudz lietas mēs nespējam arī, teikšu godīgi, izlabot. Un mēs aicinam, un šī tas sižeta mērķis ir aicināt skatītājs piedalīties veidošanā, jo mums ir šobrīd vajadzīgs tikai divas lietas. Mēs pat nepiedāvām tur nākt, likt reklāmas vai vēl kaut ko. Tas ir tālu. Ne šī gada jautājums. Bet mēs gribam skatītājiem nākt un pamēģināt, ja viņš kaut ko grib pārdot vai viņa, izmēģināt ZIP.LV un ievietot šo te sludinājumu. Un katra lieta, kas nepatīk, šeit ir tā iespēja. Zin kā tev parasti, kad ir īstenībā cilvēks jau labāk izsaka negatīvās piezīmes nekā pozitīvās. Un ZIP.LV var izteikt negatīvās piezīmes. Tur var atrast, es pats atrodu, mēs nespējam to aprakstīt, bet tas, ko mēs darām, mēs šobrīd viņu atjauninam un uzlabojam programmatūru no tā, kā vairums grib. Ir angliskais termins chatbox. Tad saziņas kaste, kur var uzrakstīt. Tas viss atnāk pie mums, mēs apstrādāsim un tiešām mēģināsim to realizēt. Un nākat pamēģināt ievietot jebkuru sludinājumu. Tas attiecās gan ne tikai uz nekustamību īpašumiem vai auto. Tas tu var pārdot kurpes jaunas vai netik jaunas. Un neierobežots skaits ir bez maksas. Kā arī, teiksim, ja mēs skatāmies ilgtermiņā arī paliks 1 līdz 3 sludinājumi bez maksas. Ja gribēs 5. 10. jā, par to būs, teiksim, 99 centi, bet tas ir tāla nākotne. Mēs nesakam, ka jāliek tikai pie mums pat. Droši lietas visās iespējamās platformās, bet ja mēs liksim tikai vienā sludinājumu portālā, nekas nemainīsies. Un šī gadījumā ZIP.LV ir tāda laba alternatīva, kur pirmkārt jau ir kvalitatīvāk daudz dati. Piemēram, tu vari pēc mūsu šī brīdējā vērtējuma. Varbūt mēs kļūdamies. Par to arī var uzrakstīt meklēšanu. Piemēram, tu vari pierakstīties, tevi interesē kaut kāds konkrēts objekts konkrētā vietā. Tu vari uzlikt šo te meklēšanu parametru un tiklīdz tāds parādīsies, atbilstoši sludinājums, tev atnāks ēpasts. Šīs visas iespējas ir, bet mums vajag sākumā tātad uzlabot vēl tehniski, gribas noslīpēt, ir jau daudz tādas foršas nianses. Un otra lieta ir ievietot to sludinājumu. Šobrīd esam mazi kā portāls ZIP.LV,
gribam ieņemt savu vietu, gribam pagrūstīties, bet aicinam palkā skatītājs, TV skatītājs, internet skatītājs, kur nu kurais tagad, un nākt ar savu artavu. Ir tā, ka i-auto ir diezgan aktīva auto ziņu tematika internetā, un, protams, ka ZIP jau ir integrēts nepilnībā, kā mēs vēl gribam, bet ir i-auto arī sludinājuma sadaļa. Kad būsim savākuši pietiekošu auto datubāzi, šie tas sludinājumi bez maksas rādīsies konkrētais automobils i-auto portālā. Un i-auto jau ir pavisam cits apmeklējums. Mums šobrīd pēdējā mēnesī 150 tūkstoši unikālie lietotāji mēnesī pēc Google Analytics datiem. Ja gadījumā nav tik ērti uzrakstītajā chatboxā, protams, var sūtīt arī e-pastu, jo e-pastam ir plus atkal, ka var pielikt ekrāna šāviņas klāt un tur parādīt, man vajag šādu te konkrētu navigācijas pogu šajā te risinājumā sadaļā. Tad var sūtīt arī e-pastus. E-pasts ir vienkārši zip@zip.lv. Un es pat domāju, ka mēs varētu skatītājiem uztaisīt tādu kā konkursu. Nav obligāti jābūt lielam ieguldījumam, bet ļoti labs, teiksim, pastīsimies ārprāts, kā mums šitas varēja nebūt. Pat ideja kaut kādām risinājumam, sludinājumam, kaut kas inovatīvs, es domāju, ka mums vajadzētu iedot kādu balvu, un balvā varētu būt viena diena, nu tādā kā testa braucienā, kur tiek mainīts dažādi jauni auto. Iespēja tātad izbraukt ar šiem to jauniem auto, tur arī pusdienas no mums ir tas tāds tā kā bišķi tā kā autoklubu pasākums, kā tāds roadshows. Ja redzēsim to, tad tiekoties vēlāk, kad būs apkopots un jau šis tas izdarīts, varēsim arī iebalsot tādu, varēsim izvērtēt un iedot balvu kādam no skatītājiem. Ja tev ir ērtāk nosūtīt savu ierosinājumu sociālajos tīklos, droši dari to. Mēs esam Facebookā, Instagramā, draugiem LV. Sveiki skatītāji! Tad šodien pastāstīsim par kārtējiem Radix jaunumiem, jo ir absolūti jaunas un garšīgas lietas tieši auto mīļotājiem. Un šoreiz ir runa par atkal auto pulēšanu, jo par to, kā saka, var runāt nebeidzami ilgi, daudz un skaisti. Tad šīs burciņas, kas man tepat blakus ir noliktas, tās ir absolūti jaunākās Radix izstrādājums, Radix rupjās pulēšanas pastas, viņas ir divu veidu. Tieši tāpēc viņas ir tādos divos dažādos iepakojumos, un par to tad arī sīkāk pastāstīsim. Tad sāksim ar šo te produktu, kas saucās Radix Extreme Cut. Viņš pieņems litrīgajā pudelē, un ļoti labi šis iepakojums ir pazīstams gan profesionāļiem, gan amatieriem. Viņš gan ir parocīgs, gan arī izmaksu ziņā ir viens no labākajiem risinājumiem. Tad šo rupjo pulēšanas pastu mēs varam veikt pulēšanas darbus, tieši sākt pulēšanas darbus. Un to mēs varam darīt gan ar labi zināmajām porolonu ripām, gan ar vilnas ripām, gan jau arī jau meistari zinās, kas, ko nozīmē mikrošķiedas ripas, dažādas ekscentra un rotori tipa diski saucamie. Lūk, tad ar ko tad šis produkts ir unikāls un kāpēc tam meistaram aizdēt, kā saka, likt aiz auss to visu, jo lietas iet uz priekšu, un noteikti Radix arī seko gan modas tendencijām, gan visām tehnoloģijām. Tas, kas bijis, ir kaut kādu laiku apakaļ derīgs un lietojams, tad uz šo brīdi var teikt, ka ir kaut kas jāmaina. Un arī Radix ir to darījis, mainījis, ir absolūti izstrādājis jaunas formulas pulēšanas pastām, kas dod šīs te priekšrocības konkurentu priekšā. Un ir spējīgs ne tikai būt līdzvērtīgs, bet arī lielāko daļu arī apsteigt, gan tajā savā sniegumā, gan arī izmaksu ziņā. Jā, tad tā ir rupjā pulēšana, ar ko mēs sākam, neatkarīgi no tā, vai tas ir svaigi krāsots, vai tas ir oriģinālais krāsojums, vai kaut tas ir no kaut kādas citas industrijas, mēbeļu fasādes kaut kādas krāsotas, kurš grib, lai spīd un laistās, tad viss šis te produkts derēs arī tam. Neatkarīgi no tā, ko jūs gribat darīt. Svarīgi ir tas, ko tad atšķirās šie te jaunie produkti, un varbūt tie, ko jau zinām kādu laiciņu apakaļ, tad šis produkts viennozīmīgi strādās jau no pirmās sekundes. Tad iepriekšējiem produktiem bija zināma tāda tendencija, kad vajag virsmē gan uzsilst, gan varbūt sagatavošanas darbi bišķiņ savādāk bija, tad šeit ir tas, ko mēs sagaidām. Ņemam, lietojam, un rezultāts jau faktiski pirmajā sekundē. Tas ir ļoti svarīgi. Ko vēl piebilst pie šī visa, tad noteikti jautājums rodās, tad kāpēc, ja šitais ir produkts tik ideāls un perfekts, tad pieši kam vajag kaut ko blakus tādu lielākā kanniņā. Jā, lielākā kanniņā ir
cits produkts, tas nav tas pats, bet ļoti nu, tādām līdzīgām īpašībām. Tad šis te RDX Pro pasta būs vairāk tieši tādiem nu, super profesionāliem, kas tiešām zina, ko nozīmē pulēšana, pulēšana lielos apjomos, industriālā pulēšana, automātiskā pulēšana. Tad šī te pasta, tā konsistence ir pielāgota jau tādām īpašākām prasībām, tad pieņemsim gadījumos, ja tas ir tie saucamie detaileri, kas ir ļoti nu, tā dziļā pulēšana, kas ikdienā to nodarbojas, viņi izmanto rotori tipa, ne rotori, bet atvainojas ekscentra pulēšana, tad nav šī te tikai apaļveida, bet ir šis te ekscentra kustība. Kā pati pasta uzvedās, kā viņa šļakstās, kā viņa put, kā viņa gal galā arī strādā, tas ļoti svarīgi, un tās mazās nianses veidojas pie tā, ka nu, ir vajadzīgs šis te super pro produkts, viņš tā arī saucās, RDX Pro pasta, kas sniedz šo te vajadzīgo rezultātu. Jo tā tirgus ir tik piesātināts ar tiem produktiem, kad bez maz vai pat nedaudz padarot šo te pastu biezāku vai šķidrāku, daudz kārt ietekmē to pašu lietošanas ērtumu un rezultātu, ko tur ir sasniegt. Un līdz ar to tāpēc ir šāda RDX Pro pasta, ko profiņi ir ļoti labi atzinuši. Principā viņas šīs te pastas arī ir radītas, sadarbojoties ar šīs nozares profesionāļiem. Tas nav tā, ka tikai laboratorijā pilnīnāts kaut kas klāt vai kaut kas mazāk, tad tiešām tas posms, tad principā jā, vairāk kā pusgads bija, ka mēs šo te produktu izstrādājam kopā tiešām nozares profesionāļiem. Līdz ar to paldies arī viņiem, kas piedalījās visu šajā te izstrādes procesā, un tad jā, tad beidzot varam piedāvāt šo te gala produktu. Visos mūsu tirdzniecības punktos, Radex veikalos droši nāciet iegādājieties. Pārliecināties par to, ka šis produkts ir tiešām unikāls un ir šīs naudiņas vērts. Un padarīsim šo pulēšanu auto ne tikai daudz ērtāk un patīkamāk. YouTube kanālā visi mēģina atgādināt. Neaizmirstiet nospiest zvaniņu. Nu, mēs nospiedām. Un tagad mierīgi sirdi varam turpināt par to, kas ir šajā plauktā, jo zvaniņš kā tāds mums šoreiz neinteresē. Jā. Par pudelēm tā jau ir pilnīgi cita lieta. Tas normāli večiem piedienās. Jā, vai ne? Jā, un it sevišķi, ja tu dodies kaut kur ceļojumā ar velosipēdu, bez pudeles jau nu nekādi. Tas pilnīgi bezcerīgi. Pudeles tev ir, tas ir skaidrs. Bet kā braucot uz Ričuku to pudelu paņemt līdzi? Kabatā vai... Liela kabata, arī bas kabatā, jā. Jābrauc žaketē tur. Žaketē tur var vairāk salikt, jā, bet nu, tad, ja nopietni, tad ir vienkārši pudeļu turētāji, kurus nu, var piemontēt. Pie jebkuru riču? Pie jebkuru riču praktiski. Nu, varbūt sporta nav, lai gan arī sportistiem, man liekas, ka... Tiem nav ko dzert, tiem jau... Tiem tur dod pa ceļam. Tiem pa ceļam, jā. Jā, bet tādam ikdienas braucējiem parastiem ritiņiem jau tās vietas ir paredzētas, un tad vienkārši šādu, nu, tādu, vai savādāk, vai vienkāršāk plasmas vai metālu. Pēc izvēles tu vienkārši pieskrūvējam un viss. Un tur... Pieskrūvējam, tas ir tā kā izurbjam caurumiņš un pieskrūvējam. Rāmjos jau parasti šīs te vietas jau ir paredzētas. Tur jau pat varbūt jau ir visām skrūvītēm jau tas ritens. Tur viss ir standartizēts, viss ir visiem vienāds, tā kā tur viss ir ļoti elementāri. Tā kā galvenais pielasīt pēc pudeles izmēra vairāk vai mazāk, vai viņa visi ir tādi, ka tur var dabūt iekšā normāli kaut kādu? Tās velo pudeles tur iet visas iekšā. Tās arī pa lielam tur... Mēs neticu, ka tu šito kaut kur var dabūt iekšā. Nu, viss var dabūt iekšā. O, tu jau tur var nodzerties ritīgi pa ceļam. Nu jā, nu tāds 800-nieks. O, tas tieši laikā. Klāsies, bet nu, faktiski normālam velobraucējiem vajadzīgas ir divas lietas. Labi, trīs velosipēdes saknē jau. Tad pudele, kas mums tagad ir. Un visbeidzot vajag līdz mobilo telefonu, jo bez tā, nu, kas tā pa velo braukšanu. Nu, labi, bet ir kaut kā turētāji arī tam pasākumam tā kā izdomāti, un tad ir tāds, nu, knāvi.
lāmas. Jā. Kur mēs tur varam vienkārši ieknaģēt. Un pat turā. Dod, es teicu. Nedošu, jā. Pietiekoši stingri, jā. Tā kā, nu, te ar gumiņām, tā lai arī to telefonu varbūt negluši tā kā sabojāt vai saskrāpēt vai vēl kaut kā. Labi. Tad ir Jau tur jau ritīgi mājas kinozāli līdz. Atlansētāks, jā, nu, stiprinājums ir līdzīgs, tāpat tās tā kā uz stūru mēs viņu tur, arī viņš tur visādi grozās, tikai tas pats izpildījuma maciņš tā kā ir daudz tāds. Tur viņš mums telefons ir brīvā dabā kopā ar jums, tā kā jā. Brauc. Jā, kā ģimenes locekli. Jā, šeit mēs viņu ieliekam. Tādā hermētiskā... Te jau var vilkt pa pēķēm lietas laikā. Jā, izturīgā maciņā, kur vēl tur ir visādi mīkstumiņi. Un, nu, tas ir šodien ir tas skārienjūtīgais. Jā, tā kā ekrāniņš un te viss tā kā notiekās. Jā. Nu, tāds forš štēle. Kas to telefonu pasargās no visā. Un patiesībā šitas ir labi, ka viņu var arī neņemt ārā no šitā, ja tu ej, nu, tu atbrauc ar Ričuku un tu ej kaut kur skatīties dabas skaistumus šito līdzi. Šo gan var tā kā kakla. Šo gan var iekārt. Jā, tā kā, ja ir tas, nu, tā kakla siksne, tad viņu var, jā, smuku pakarināt un iet kaut kur pastaigāties bez riteņa. Jā, nu, varianti ir. Nu, pagaidi, nu, un ar šitas teji tiem, kam nesenāk naudas tādam. nu, varbūt, jā, šis ir budžeta variants, nu, tas vairāk gan ir tā kā skriešanai, nu, ja cilvēks sporto, tad to telefonu te uzliek. Nu. Tas ir triatlonistiem, tie, kas gan vienlaikus skrien un brauc, un ko tur vēl viņi dara. Uz rokas, tevai, es nezinu, varbūt tur skājas arī var, nu, kā nu, kuram labāk patīk. Bet, nu, arī riteņbraucējiem, protams, kāpēc ne. Jā. Pietiekam ērts, tāds izstrādājums, kas to telefonu, nu, tā kā noliek pie vietas un mums viņš ir līdz. Jā, un tomēr ir pasargāts no kaut kāda lietas un vēja. Un... Droši, jā, un tā kā, nu, ļoti arī neko nesver. Tas arī būtiski varbūt ir, jā, sevišķi skrienot, bet arī ar velo braucot. Nu, lai tā kā nav lieki, tā kā jāpiepūlās. Nu, tāds, jā, forši. Šim automobīlim ir caurumi, daudz caurumu. Šeit durvīs, sliekšņos, bagāžniekā un tieši tāpatās arī no otras puses. Kāpēc viņi tur ir? Un vai tas ir tik slikti, kā daži labi par to iedomājās? To mēs varam uzzināt tikai vienā veidā, ja mēs dodamies pie speciālistiem Krauma pretrūzes apstrādes centrā un paprasam, kāpēc viņi ur caurumus automobīlī un vai tas nav bīstami. Ir dzirdēts no sociālajiem tīkliem, it īpaši, kad krauna apstrādes procesā mēs taisam tehnoloģiskos caurumus, un viņi ir šausmīgi un drausmīgi, un vispār kas tur notiek, un kā var urbt un saurbt, un tā tālāk. Tad, nu, es jums gribu parādīt mašīnu, kur ir saurbt šie caurumi. Un tāds jautājums, kurš tad ir tas krauna caurums? Jo šeit ir trīs, divi no viņiem ir krauna caurumi. Kurš būtu tas īstais? Širais, man liekas. Nē, šis būs rūpnīcas, korķītes, un šis būs krauna. Šie tehnoloģiskie caurumi tiek taisīti pēc krauna tehnoloģijas un nepieciešami, lai to produktu mēs izpūstu iekšpusē. Un apstrādes pistoli, kas ir tas saucamais uzgals, viņi pūš no 1 līdz 5. Tātad viņi nepūš šādi. Ja mēs skatāmies pūkstnī, tad viņi pūš tikai šo te durvu pusi. Un tādā plānā migliņā. Kāpēc tas tiek darīts? Tāpēc, kad rūs, kā mēs zinām, sāks no iekšpuses. Ok, es piekrītu daudziem, ka var tikt iekšā savādāk. Ir mašīnas, kurām var tikt iekšā savādāk, un arī mēs tiekam iekšā savādāk. Bet ir mašīnas, kur, diemžēl, nekādīgi nevar tikt, kā izņemot, noņemot, izņemot tikai noņemot apšuvumu, durvu apšuvumos. Nu, ja jūs paši varat noņemt un atbraukt pie mums, nav problēmas, mēs to nedarīsim. Bet nevajag baidīties no šiem tehnoloģiskiem caurumiem, jo kā es redzēju, šeit ir smuks kvalitīvs aizbāzins, kur pat pa lielam nevar atšķirt no rūpnīcas. Katrs caurums tiek apstrādāts ar speciālu grīzu, tādu smēri, lai nebūtu tur kaut kādas rūsas problēmas ar to caurumu vai kaut kādas tamlīdzīgas, jā, jo viņš ir svaigi izurbts. Tad viss šis tehnoloģiskais process tiek ievērots,
Un pēc tam, kad jūs braucat uz atkārtotu apstrādi, tad šie te propri tiek izņemt ārā, un mēs atkal varam sapūst un atkal ielikt viņus apakaļ. Ja, tas pats arī ir uz aizmugurējām durvīm. Šeit, ja. Un es nedomāju, ka tas kaut kādā estētiskā viedoklī šausmīgi maina to mašīnas izskatu. Nu, es domāju, ka galīgi tas tā netraucē. Varbūt pirmo reizi, ka ieraugu, oh, jā, rekuritē caurumi, jā, jā, šausmi, jā, jā. Pēc tam jau jūs viņus neredzat. Un ir ļoti svarīgi tur tikt iekšā. Nu, kā, nu, var izjaukt to mašīnu pilnīgi pliku un sapūst. Jā, var ņemties tur un bet tā patās jūs netiksiet iekšā. Nu, nevar tikt. Jāsapūš produkts ir visur iekšā, tur, kur ir mitrums. Protams, ir situācijas, kad klients saka, es negribu, lai man urbi šos tehnoloģiskos caurumus, ja? Nav problēmas, mēs to nedaram. Bet tad mēs nevaram garantēt nu, pilnu pretrūsu apstrādes ciklu, jo produkts nav sapūsts visur iekšā. Jā, mēs varam caur ventilējumiem caurumiņiem, ko mēs esam daudzreiz rādījuši, ka jūs ar aerosolu pa caur duri ventilējumiem caurumiņiem, tā pašā bagāžniekā var tik klāt. Super ideāli, bet tas nav tas. Jo tā, ka mēs ejam iekšā ar tievu garu uzgalu un ar 8 atmosfēras spiedienu, mēs sapūšam kārtīgi šo te detaļu, ja? Un tas ir tas svarīgākais. Un, ja nu akurāt kāds negrib, lai viņam taisa šos caurums, un mums ir tādi klienti, kur, piemēram, jauns, pilnīgi jauns mašīnas, es piekrītu, ka pirmajā gadā nu, nav nepieciešams tur līst iekšā ar caurumiem, jo tur tā, tas kondensāts un tā rūs, kas tur sāk veidoties, viņa jau pa īstam vēl īsti nesāk, un viņa neko nevar izdarīt tur. Ja? Korozija, kā mēs esam novērojuši, sākās jau no kaut kāda 4., 5., 6. Gada, kad arī jums tas virsbūves garantija ir beigusies. Bet ja jūs jau nopērkt jaunu mašīnu, jūs ziniet, ka jūs šo mašīnu jūs brauksiet ilgi un ilgi, un jums tā ir mīļa un vienīgā, un budžets tam visiem ir paredzēts un tā tālāk, tad mans ieteikums taisīt uzreiz šos tehnoloģiskos caurumus, jo viņi jums būs perfektā stāvoklī pēc tiem 10 vai 5 gadiem, nu, kad jūs viņu eksploatēsiet. Plus mīnus mums sanāk uz vienu automašīnu pie kaut kādiem 12 caurumiem katrā kopumā skatoties, tiksim, 6 vienā pusē, 6 otrā, atkarībā no automašīnas. Tas viss ir estētiski un smuki ar smukiem kvalitīviem plakšiem, kā jau es minēju, šie caurumi tiek apstrādāti ar speciālu smēri. Es neredzu šeit nekādu nenormālāko problēmu. Galā tas tiek darīts Kanādā jau 35 gadus. Nu, jo mēs esam kaut kādi, nu, foršāk un pedantiskāk un gudrāk nu, par kanādiešiem un kanādiešu nejēdz. Ja, un viņiem katru gadu pārpa miljonas mašīnām viņi tie apstrādā ar kraunu un viņiem nevienam tā nav nekāda problēma. Nu, tad grūti spriest. Loģiski domājot, ziemā braukšanai ar automobīli būtu jābūt sarežģītākai. Sniegs, ledus, slidens, mēs paši satuntulējušies un jūtamies nērti. Tā tas arī ir, taču, ja tā padomā, arī vasarā tā braukšana īpaši tāda viegla un vienkārša mums autovadītājiem nav, jo mums piebiedrojās vesela virkne ceļu satiksmes dalībnieku, kur ziemā nav bijuši kopā ar mums. Proti, velosipēdisti, tie, kas ar skrējriteņiem kaut kur nesās, skūteristi, motociklisti, kvadrociklisti, nu kādi tik tie īsti visi tur nav pa ceļām. Un mums tagad visiem jāsadala tas ceļš, kas visu ziemu piederēja tikai mums. Tā ir māksla. Un man prieks, ka mums ar jums, mūsu mīļie skatītāji, tas vairāk vai mazāk izdodas, vai ne? Gan vieniem, gan otriem, gan visiem pārējiem. Vēl ir jauki tas, ka jūs katru nedēļu esat kopā ar mums un mēs tiekamies šeit RTV kanālā reizi nedēļā un arī pēc 7 dienām mēs atkal tiksimies, kad atkal jau būs jauns raidījums un atkal mēs runāsim jau par citām lietām, protams, ar automobīlu saistītām lietām. Tagad, lai jums visiem skaista, forša un sportiska vasara, nu vai vismaz vasara sākums, nu vai vismaz pavasara nobeigums. Lai kas te arī nebūtu, lai visiem viss ir forši. Atā!